Par lielu atzinību viņš, kā jau liels cilvēks, atbild izvairīgi, vienbrīd liekas pat piemirsis. Par lielās balvas mazo prēmiju izmet pat pa mazām humoriņām. Man pēdējā laikā pazūtas brilles. Uz vecu man, kad šī balva nāk tieši laikā, brilles ir diezgan dārgas. Un tagad es skatos, kā Pauls skatās pāri tam skaistu rāmju brillēm. Lūru pāri un tā labā stilā, labā pozā un Sončikam ir skaistas brilles un vēl vienam otram deputātam. Un man liekas, ka prēmija nav visai liela, bet tieši tik liela, lai varētu kārtīgas brilles nopirkt un arī rezervēt, tad, kad viņas pazūd, vēl rezervas brilles. Tā kā es esmu priecīgs par katru naudu, ko ļaudis un tauta atzīst, ka es esmu nopelnījis. Lielākā un labākā daļa mūža ieguldījuma teju būs apkopota 12 sējumos, bet pat Ziedonis atkal liedzas, ka būtu ko īpaši izvērtējis, par ko īpaši domājis, vien atceras, kā tas mūža ieguldījums reiz sācies. Pat sākums ir kaut kādi jocīgi, muļķīgi dzējolīši noteikti. Kāpēc muļķīgi? Es sāku pamatskolā jau un daudz agrāk būtu sācis. Man skolotāji prasīja, kur tu norakstīji tos dzejoļus. Un no tā laika es vairs nerakstīju līdz pat studiju gadiem, kad es ieraudzīju, ka tur ir kāds plotnieks un Ojārs Vācietis un Vīzem Belševics. Un tad viņi rakstās dzejoļus, kurus es jau sen rakstīju. Un tad man liekas, ka es atā varu. Bet nekad viņš sevi nesot uzskatījis par profesionālu rakstnieku un viņu maz interesējot rakstniecība. Man nekad tiešā dzejas pasaule nav inspirējusi, ja nu izņemot tikai tādā gadījumos, kas man piestartēja, varētu teikt, Ojārs Vācietis kā personība toreiz. Bet citādi es ļoti maz esmu iespaidojies no citiem. Un dzejas pasauli mani maz iespaidojas un varbūt, paldies Dievam, tas ir palīdzējis saglabāt manu zinām oriģinalitāti. Un vispār dzejnieks viņš esotais pārpratumu, jo reiz nekļuva par tautsaimnieku. Tagad viņam vajadzētu kviešu sēt un augtu labi, jo zinātu, kā to darīt. Izrādās esot dārzkopis pēc aicinājuma. Es nevajadzētu neko par Latvijas zemkopības bojāju, jo es pašlaik daudz ceļoju no Daugavpils līdz jūrai, cauri Leišmali. Un arī to bagāto Jelgavas, Bauskas, Saldu zonu, kāds tur ir bagātas zemes, un arī tie prasmīgie saimnieki, kuriem ir prasmīgi iedalītas zemes, kuri ir prasmīgi paņēmuši zemes, kuri prasmīgi tās apsaimnieko, cik ļoti labi viņi saimnieko. Un ar kādām ražām, kādas vēl nav bijušas, ne padomju laikos, ne Ulmaņu laikos, ne tagad ārzemēs. Tas ir apbrīnojami. Beidzot gan atzīst, ka arī literatūrā pats radīs ko tādu, kas paliks nevien latviešiem, bet ko gribētu arī pasaulē parādīt. Man personīgi ir epifānijas un pasakas, ar kurām es gribētu iziet pasaulē, un es gribētu atrast arī tagad, ja televīzija ir kāds cilvēks, kas gribētu man izvest pasaulē, ja kāds antreprenērs, ar kur es varētu dalīties peļņā, kas gribētu manas grāmatas palaist pasaulē. Es domāju, ka... Nu, teiksim, Krievijā manas pasakas ir, es esmu autoritāte, kā pasaka meistars, un tāpat tās arī ar epifānijām, teiksim, Krievu bērni vairāk nāk man klāt sarīkojumos lielajos, lai parakst epifānijas nekā latviešu bērni. Tā kā pat Krievu tulkojuma epifānijas ir ļoti labi skan. Ziedonis atzīst, viņam patīkot iesākt, radīt, kad motors piestartēts, lai iet. Tā bija arī ar Latvijas institūtu dibināšanu. Bet vai sportista operas zvaigznes mūsu kori joprojām nav vienīgie, kas Latvijas vārdu un Latvijas tēlu spēj pasaulē labā gaismā rādīt? Viņi ir tur, un tie ir aktieri, un tie ir tā brīdī, viņi nospīd. Tā kā asta zvaigznes, un tā pazūd, un tā asta, tā ir krītošā zvaigzne. Tie viss nav nofiksēti. Markovu bija uztaisīt tāmi no televizijas un vajadzēja mums šo turpināt visu, tāpat pa Latvijas dabu, pa Latvijas vidi, pa Latvijas tradīcijām. Jaunajās formās, kompaktdiskos, CD-ROM diskos visos vajadzēja, un tāda plāna ir.
Jā, Latvijas tēls dārgi maksā, Ziedonis atzīst, tāpēc neesot brīnums, ka šis zviedru zēns režisors Holenders šādu Latviju zaimojošu filmu uztaisīs. Viņam ir tā kā, lai saka, žurnālista deguns, un viņi zina, kur ir konjunktūra, un kur to var, un kā to, ja profesionāli vērtē, ja? Tad profesionāli viņš, ja varam runāt par ētiku varbūt, bet profesionāli viņš jūt, ka te ir iekšā nauda, te ir tēma, te ir slava, te ir aktualitāte. Tagad pēc tam valdībai nākt ar protestu, ar kādu žurnālistu, kas staigājas pa mūsu bardeļiem, tas būtu smieklīgi vienkārši. Es arī neliktos nezinu, lai viņš staigā, kur viņš grib, kaut galā brīvā pasaulē. Bet mēs varam mums jādod pašiem savu informāciju. Redziet, vienmēr mums liekas, ka vajag pēc tam to darīt. Tā vienmēr ir taisnošanas. Pirms vajag. Mēs runājām, ja mums būtu 10 filmas savā laikā, es iestājos par to, ka mums arī vajadzīgi filmi par mūsu skaistulēm, ka pasaulē aiziet mūsu skaistulis, un cik mūsu sievietes ir skaistas, Latvijas sievietes skaistumi. Un ne jau tikai par misenēm, bet tā sākot no Ulmaņa laikiem un visur materiāli lieli sakrājušies, bet tik tiešām ārzemniekiem tāda intervija iztaisīt, ka Latvijā ir skaistas sievietes, ja? Un absolūti nepieejams, kaut kas tāds neiedomājams. Kā tas tā var būt? Tādām filmām vajadzēja būt jau pirms tam, pirms Holandera. Jā, tas, ka mēs bieži tikai pēc saprotam, ko vajadzēja izdarīt jau pirms, tas Ziedonim sāp. Arī par vienu no diviem viņa jaunajiem kinoprojektiem, kur realizācijai nauda, tā arī netika atrasta. Jā, mums ar Uldu Braunu ir iecera veidot dokumentālu filmu ar Dievu 20. Gadsimts. Mēs izgājām pagājušā vasarā cauri visu kino hroniku, kādu mums ir arhīvā. Un es biju pasakaini pārsteigts par to bagātību, kāda tur ir un kāda tur netiek izmantot. Atkal tikai naudas dēļ, naudas trūkuma dēļ, ka mēs nevaram šo parādīt. Un visvairāk man pārsteidz 20. 30. Gadi, tā priecīgā latviešu tauta, samērā turīgā latviešu tauta, jaunatne, sadzīve, kā tur ir nofilmēta. Mums nav nekur rādīt šie kadri. Kā tauta svinēja svētkus, kā svinēja darba svētkus, kā svinēja ražas svētkus, kā svinēja jaunības svētkus. Tā te bija. Mēs bijām tādi paši kā Dāņi, mēs bijām tādi paši kā Beļģi, kā Luksemburga. Tas viss ir redzams tur. To vajadzēja parādīt sviedriem. Bet ar sev vien raksturīgo humoriņu Ziedonis nosaka, bija pietiekami gudrs pieteic uzreiz divus projektus, un kopdarbām ar režisoru Viesturu Kairišu spēlfilmai Ceļmalā kaut kas sāp nav iedot. Tā būšot noveļu virteni un atkal par Latviju, par tukšo krēslu. Katrā Latvijas sētā, katrā Latvijas ceļmalā ir tāds krēsls. Bet kāpēc tukšs?